Un sveicināti! Tiekamies šī gada 3. nedēļā. Šobrīd atskatīsimies uz notikumiem 2. nedēļā. Tā bijusi nemierīgāka, it īpaši naftas tirgū, un savukārt Eiropā paaugstināts pieprasījums, augsti laikapstākļi. Un par katru no faktoriem detalizētāk turpinājumā. Tātad kopumā pasauli pāršauts vēstis par milzīgiem protestiem Irānā. Tie šobrīd ir te uz valsts revolūcijas sliekšņa. Tas, protams, pastiprina dažādās bažas par naftas ieguvu, piegādes ķēdēm un kopējo ekonomikas attīstību pasaulē. Krievijas, Ukrainas savstarpējie uzbrukumi enerģētikas infrastruktūrai par labu riska jeb cenu eskalācijas virzienam nestrādā, un lai gan OPEC dalībvalstis pieturās pie saviem iegūs plāniem, arī ASV nesenie aizturētie sankcionētie kuģi, kas veic savu ceļu no Venecuēlas, pievieno pasaules risku kartē dažādās bažas un vērtējums finanšu tirgū. Un, lai gan krājumi ir pieauguši naftas rezervēm, nafta pasaules tirgū pagājušajā nedēļā sasniedz un pārsniedz $63 par barelu, tātad kāpums. Eiropā augsti laikapstākļi, mazāka vēja izstrāde, protams, augsts pieprasījums, līdz ar to fosilais kurināmais tiek iedarbināts papildus, bet neskatoties uz to, ir augstas sašķidrinātās dabasgāzes piegādes apjomi, arī no Norvēģijas būtiski piegādes traucējumi nav bijuši, un dabasgāzes cena pagājušās nedēļas laikā ir svārstījusies 28 līdz 29 par nākamā mēneša bāzes piegādi. Un krājuma līmenis nedaudz samazinās, kā tas ir pie augstāka īstermiņa pieprasījuma. Šis krājuma līmenis ir pie 57% aizpildījuma, un papildus spiedienu uz cenas augšupvērstu kustību nav radījis. Emisijas kvotu tirgus, pirmkārt jau zemāks piedāvājums visu šī gada laikā. Centralizētās izsoles atsākās 7. janvārī, bet tātad pagājušā nedēļa vēl nav bijusi ar pilnu piedāvājumu apjomu. Kopumā arī tas, ka kvota kā investīcija, kā finanšu tirgus instruments arī ir pieprasīta tad, ja pasaulē risku vērtējumi kāpj. Līdz ar to gan pieprasījums no fosilā kurināmā puses, gan piedāvājuma puses zemāki apjomi, gan arī finanšu tirgu ietekme. Un kvota pārsniedz €89 par tonu pagājušās nedēļas laikā. Turpinājumā Eiropai ārgaisa temperatūra no +3 līdz -3 pret vidēji statistisko normu. Šo rādītāju varētu paskaidrot ar to, ka lielā daļā Rietuma Eiropas nākamo nedēļu laikā kļūs siltāki laikapstākļi, savukārt Ziemeļvalsts, Baltijas valsts, daļa arī no Centrāla Eiropas un Austruma Eiropas valstīm paliks augstas ārgaisa temperatūras apstākļos, un kopumā Eiropai nākamajās dienās ir zemāka vēja izstrāde. Tas varētu vedināt uz tendences turpinājumu, ka elektroenerģijas cenas biržā saglabāsies augstākā līmenī. Pagājušajā nedēļā Ziemeļvalstu apgabalos vidēji bija virs €100 par megawattstundu, savukārt cena Baltijā pietuvojās vidēji €150 par megawattstundu. Pēc faktoru kombinācijas arī šī nedēļa var veidot līdzīgus iznākumus. Kopumā Ziemeļvalstīs patēriņa pieprasījums pakāpjas par vismaz 11%, Baltijā par 19%. Abiem apgabaliem vēja izstrāde ir samazinājusies pagājušās nedēļas laikā. Un, ja pārējiem uz tālāku skatu, tad finanšu tirgū vērtējums par elektroenerģijas bāzes piegādes cenu 2027. gadam. Ziemeļvalstu apgabaliem neliela samazinājuma šajā vērtējumā, bet cenas joprojām robežās no 40 līdz €55 par megawattstundu. Vācijā virs €80 par megawattstundu un Polijā virs €100 par megawattstundu. Redzams arī, ka fosilo un emisijas kvotu ietekmē tieši Vācijas un Polijas cena nedaudz paaugstinās pretstatā Ziemeļvalstu cenu vērtējumam.
Turpināsim sekot līdz notikumiem pasaulē un to ietekmei uz Baltijas reģionu un arī dažādiem faktoriem pie mums Baltijā. Uz tikšanos nākamnedēļ!